apdrošinies pret Autimbiksīšu deficītu. Abonē Gege, lai vairs nav jāraizējas, ka Autimbiksīts beigsies nelaikā un būs jāskrien uz veikalu ar bēbi uz rokām. Automātiskajiem sūtījumiem varētu sekot līdzi savā Gege online profilā un pasūtīt ātrāk, atlikt vai atcelt pavisam. Turklāt piegāda līdz mājas durvīm visā Latvijā bez maksas, arī laukos un uz pikto stāvu. Ja neesi droši, ka mazulim Gege derēs, vari pasūtīt arī bezmaksas Autimbiksīšu paraugus. Un tas vēl nav viss. Gege garantē arī naudas atgriešanu. Piemēram, mazulis izaug no esošo Autimbiksīšu izmēra un tās palika neizmantotas. Bez raizēm pie Gege neatvērtās pakas vari atgriezt un saņemt naudu atpakaļ. Super ērti mazulim un vecākiem!